Re! Viss ēters ir te! Latvijā jau ilgus gadus pastāv problēma. Trūkst legālu vietu, kur izpausties grafitī māksliniekiem. Ja godīgi, Latvijā šī ir trešā, kas būs oficiāli pieejama siena ikvienam. Un Rīgā šādas vietas nav. Cik tas ir svarīgi tieši pašiem vai māksliniekiem vai vandāļiem vai kam, šī joma tad šīs sienas palīdzība varētu kļūt kvalitatīvāka, labāk attīstīties. Un otra puse, par ko iespējams daudzi nemaz nedomā, bet šī siena noteikti noņems lielu slodzi no publiskās telpas, kur ir zīmējumi vai kur notiek nesankcionētas darbības. Tieši tāpēc jaunais radošais kvartāls bijušās Rūpnīcas Provadņikas teritorijā atvēlējis tā dēvēto atvērto sienu visdažādākajām grafiti izpausmēm. Siena ir pieejama šādai zīmēšanas praksei no tā gala līdz šiem vārtiem, un siena ir aptuveni 116 metrus gara. Mēs tā kā dodam ielu māksliniekiem platformu, kur izpausties un tajā pašā laikā mazliet krāšņāk padaram šo industriālo vidi. Un, manuprāt, tā kā viņiem ir labi un arī mums ir labi. Nu, ka viņi tādu kā legālu iespēju dodam ielu māksliniekiem. Atvērtās sienas princips ir par to, ka tiklīdz tiek dots tāds starts šāviens, tas paliek par dzīvu organismu. Tur, ka katrs nāk un zīmē, un neviens neapvainojas ne uz vienu, jo viņš ir paredzējis, ka katrs zīmē pāri kādam citam. Jo tā vieta ir tik daudz, cik ir, un tas princips ir par to, ka mākslinieks vai vandālis atnāk, viņš uzzīmē, viņš uztais fotogrāfiju, un principā to viņš arī atvadās. Šeit nekas nav mūžīgs, un šī siena, es arī ceru to redzēt, ka viņa nepārtraukti mainīsies un attīstīsies un pilnveidosies. Rudenīgā, slapjā dienā ar rudeni pie grafiti jaunās sienas tikās Aneta Lesīte un Pēters Barkevičs. Un arī roku iemēģinājām.